Dobro, no kurin, šoj. Bļek, kā man te lido pa kokiem, bļek. Šauj tie pa mums. Lejā, reku, Bambijas lejā, brauc, kreiz. Da labi, bļe. Bļe, kā kokā, iepisēji tu nākoji, bļe. Ej, palīgā, bļe. Ej, tur ir, bļe, lodas lido tikai puk pa koku, bļe. Tas tā... You dead, motherfucker! Oh, my God. Davai, ja moči, tu tagad moči līdz bāzei. Skaties. Ātri līdz bāzei, mauc. Kāpēc? Tev jābūt ātrākam ir pa viņu. Viņš arī ir ātrāks. Brauc pakaļ, jā. Mums brauc pakaļ, nobēc, brauc. Jā, brauc. Viņš jau brauc, redz. Bļēj! Bļēj! Jau mums nav riepa, davai aizslēdzam ātri. Tā, kur viņš ir? Izbrauc ārpus bāzei. Jā. Kur viņš palik? Tur viņš ir. Kaut kur mežā. Reku, brauc no labā sāna. Gar ceļu. Viņš brauc šeien. Nebrauc šeien, viņš mīž. Uplēkam! Бля, я. Убирайте что? А так ломает видео. Спасибо, он так ломает. Убрал сармат. Var mēģināt izšaupīt? Šoferi piziet! Jā? Jā. Vēl tur kāds ir? Mēģināt. Kā bieži? Jā, bravo! Tu izvaļīji šoferi? Jā. Bet tu vēl streļoks ir, bļēj. Nu jā, vai tu šķiet? Pin down, bļēt, vienkārši, man nav granāta. Bļē, man ir jārīt. Bļē. Varam, bļēt. Es nezinu, es nevaru neko, es salabotu. Viņš arī neko nevar izšot. Viņam kaut kādi jāpārlādēt viņš. Tā. Laidzēs. Laidzēs. A viņš ir sašauts, viņš nekur nevar tikt, ja? Viņš ir pamatīgi sašauts, nezinu.
Блять, круто, съебаный, ты так учишь, блять, такой у него есть, блять. Считай, делай, ну шел, блять, это бэк шел, блять. Ну ты даже сам не будет. Бля, нахуй ничего не брал, пром, бля. Дома? А, из ветви я его потык. Atzīm kaut kur apmēram. Mašīna! Ņemties! Iekāpa grāvēm, brāc, kur? Nopiet? User in your channel timed out. Aur piesēdzis, mēģinu sarbontēt. Blēc, es kombo tā, blēc. Blēc, tas purns nāk, rekur, blēc. Arman, tie tu dzirdi mūs, tur ir purns. Es redzu to purnu, blēc. Блять, 70% это сформируется. Да тут гили кавин, скрин. Ладно, сброс пром. Квейт. Давай, атр, пекуй, блядь. Салабот, давай, гарман. Давай стаю, брэнди. Блядь, ты пиздец, ну вот як, блядь. Ай, Арман, сака, ваша. Скотч, манау, блядь. Ка, парка, веспуин шал. Так, скотч, ты вир, я? Давай, нац. Нац, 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 нац. Шнуастаяс, айс хрумиам, я? Jā. Kur viņš mani neredz savu savu stu... Es ar kurumiem vienkārši bēru, nu ar savu ložbitēju. Trāpīju viņam, izbļēju, saļim ar pideļu. Zini, kas man pečiniekam nepatīk, ka viņš baigi lēni šauj? Nu, M60 ātrāk. Nē, es nopirku MK48 klusinātāju. Tā, kur tas Armands ir? Jau, bļēj, man Hills sekla. Ko dirbs nolē? Bļēj, es pagāni arī iekāpšu. Davai, iznes to Hildri. Tas mazais sūds? Man, bļēj, sekla Hills. Evo viņa man tieši virs galvas ir! Davai, mēs braucam! Es nevaru pārsēsties par šoferi, ka šāvēju! Tas ir tas kuiņi! Jā! Ā, man ir da līdz! Esam klāt! Evo, reku nolasas šo līķi! Pagaid, Arman! Fuj, pagaid, Laura! Es nezinu, bļēj, mēs tagad... Tātaisi šo vāģi, es piesakšu jūs! Davai, pēkuļ! Ņem skoču! Kuris līķi pazudu? Nu kā viņš tikko varēja pazust? Evo, lido, lido! Kur viņš ir, kur viņš ir, redzat? Davai. Lido. Tas ty, blēķ, pizdīts, kūka. Nositās viņš? Это рапустат. Ебал, блēķ, дзīvnieks. Ar neapstāt, da. Tu varēsi? Jau, nu kā remontēja. A, jā, piedod. Es aizrāvām, bet... Tikā es šodien jūtos nevstādu, nāc, nevstādu mašīnas ieliet.
Labi, trešais neskrien. Jū. Kas šauj? Rāšu, ka nebrauc to! 50 sekundes! No priekš, no labās, mums jums izšaut. Bļeļ! Neskrēt gar mašīnas, braukās turpām, šurpām. Bļeļ, nu šeit no kreisās puses viņš to... Kā piekšā, kā piekšā? Braucam prom, Armand, uz leju pa kalnu. Šeit pa kalnu uz leju. Bļeļ, ka man kalnu! Rek, te, kur esi? Jā, Helen, pizdā, bļeļ, reku kūk. Jābrauc! Nu brauc prom, vienkārši prom. Evo, redzat, kur Helis deg? Jā. Ej, dirs, kā man patīk, nu uģišķaidīs, blēk.